Re! Viss ēdams ir tē. Strādājam nepietiekami koordinēti, piedāvājam kristālus risinājumus valstīs svarīgos jautājumos. Bez pietiekamas diskusijas pārtījā esam veikuši individuālas akcijas un tikai tad informējam kolēģus. Šādi pirms nepilnu mēnešu partijas vienotība priekšsēdētājs Andris piebalgs domas sēdē norādīja uz dažādām partijas līdzinējām kļūdām, kuras nedrīkstot turpināties. Labas diskusijas un sastarpējās koordinācijas prakse, protams, ir izkopja beigalīga, tomēr jaunākie novērojumi par izglītības laukā veiktajām un vēl veicamajām reformām norāda. Uzlabojumi tomēr nāk lēni. Ja tiem vispār tiek pievērsta gala uzmanības, tad kā vienotība vērtē saspīlējumu ar pedagoģu algu reformu, kas daudziem ienākumus ir faktiski samazinājusi? Vai koalīcija ir vienas prātas par valsts ieņemumu dienestu un korupcijas novēršanas apgrozījuma biroju vadītāju kandidātiem? Arī par pašu vienotības mērķiem šī brīža politikā. Šorīt mēs runāsim ar partijas valdības priekšsēdētāju, Andru Piebalgu. Labrīt. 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 Sakiet, kāda ir tām kļūdām? Sakiet, ka kļūdās tie, kas neko nedara. Un vienotība tiešām daudz dara, tāpēc ir kļūdās vai tomēr pietiekami daudz nedara, lai nepieļautu šīs kļūdas. Man liekas, ka es mēģināšu uzreiz pieizglītības, jo tas ir tas labs piemērs. Ir ja, skaidrs, ka uh, izglītības reforma faktiski tiek veidota tiem zemes, lai bērniem būtu laba izglītība. Un tad skolotāji, protams, ir tas elements, bez kura labi, labiem skolotājiem nevar arī cerēt, ka mūsu izglītības sistēma būs laba. Ja atlaižama sistēma nav sakārtot, un ja skolotīklis nav sakārtots, tad nav nekādas cerības, ka šīs izglītības sistēma būs laba. Un tāpēc šī dursa reforma mēģina radīt šos priekšnosacījumus, lai mūsu bērniem būtu laba izglītība. Bet, protams, ir arī ēķinās to. Kā ir arī pretdarbība un politiskā pretdarbība, un tas, kas šobrīd ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi, man liekas, vai nevis tikai tas lietas, kuras reformā var būt, nav bijusi tik labas, jo daudz ko vēl var mainīt laika gaitā. Ir nu, jau runa, ja diezgan daudz lietu, kas nav apspriestas vai ne, arī nav pietiekami strateģiski. Es domāju, ka ir dažas lietas, kā piemēram, piemaksas sistēma, kas šobrīd tiek diskutēta, attiecības ar pašvaldībām. Ja Tas, tas viss ir jāatrisina tā, lai tādas lietas nenotiktu. Bet, tā, reformas būtība, protams, ir atalgojuma sistēma, kas veido jau būtisku bāzi izglītības sistēmai. Tas akmens, kas tiek mests ministrijas dārziņā, ir par to, ka tā nepietiekami komunicē. Tas vienmēr būs politiķiem. Tomēr es domāju, ka ministrs komunicē pietiekami. Jautājums ir, vai viņš vēlas komunicēt uz tās bāzes, kas ir faktu bāze, ja nevis vienkārši kaut kāda pieņēmuma. Nu, es neminu, piemēram, Rīgas domu priekšlikumu. Pie, Pirmkārt, viņa kliedz, ka tas ir antikoncepcionāls. Viņa iesniegs satversmes tiesā. Es neesmu dzirdējis, ka viņi to ir izdarījuši vai taisās pat to darīt. Tad ir nākamie paziņojumi. Tad tur ir kaut kādām skolām mazākas algas, izrādās, tur nav. Protams, Rīgā pārsteigums ir, kad viens skolotājs strādā gani iz 80 stundu strādājot. Ja? Tas viss kaut kur aiziet. Un, tad, protams, vēl tāds stāsts, ka Rīgā mums, kas pārstāvīja šīs tādas pārsteigums, ir ļoti mazas teiksim, prēmijas, tikai miljonus apmēram. Jo iepriekšā gadā bija 3,5 miljoni. Ja? Tomēr tā, tā manipulācija notiek. Pilnīgi tad vajag atrast ienaidnieku tēlu. Tas ir Šāds, kurš ir. Pārstāvot, ka rekorēta ir šāda veida domas līmenī, bet ja mēs pat jau sājam līmenī, runājam, tad tagad ir demisijas pieprasījums Šāds, kurš ir iesniegts no saskaņas partijas puses. Nu, kas tad tālāk, kā viņam būtu jārīkos, jūs prātājat? Es domāju, ka viņam ir jāsaglabā mieras, jo ļoti svarīgi šajā situācijā ir nesabojāt attiecības starp skolotājiem, ministru un ministru. Tas ir tas, ko mēģina iedzīt Iedzīst neusticības tīļi, un tad, protams, tā reforma būs neveiksmīga. Tā kā šobrīd tas, kas ir ministram un skolotam, jādara konstruktīvi, jārunā par tām lietām, kuras var izmainīt, uzlabot. Pārveidot, bet nekādā gadījumā neiet uz personīgos asinos, neiet uz atvainojumos, turēties pie faktiem, ne mēģināt analizēt to, kurš strīdējas, strīdējas. Skatiesties tā, kā var atrisināt, tā, kā tā ir man liekas, šobrīd tā galvenā uzdevums gan skolotājiem, gan ministrijiem, neiet uz emocijām. Vai uzticību vairo šis jaunais ierosinājums? Būs iespēja atlaist ne lojālu skolotājus. Dosim daudziem skolotājiem tas rada neizpratni, kādiem punktiem tad, kā tad jūs mērīsiet manu lojalitāti. Kāpēc, kāpēc šobrīd ir svarīgi uh, vispār aktualizēt šādu jautājumu? Es domāju, ka vienmēr ir lojalitāte valstī šajā geopolitiskā situācijā svarīga. Jo neapšaubām tas, kas atstāja vislielāko ietekmi uz skolēnu, ir skolotājs stāja attieksmi pret valsti. Man vienmēr ir bijis tādā ziņā, ka skolotāji kad ir bijuši ļoti korekti attiecībā, man viņi nav mēģinājuši politiski mani veidot kaut kādā veidā. Bet šobrīd, kad ir neatkarīga valsts, ja, ir ļoti svarīgi, ka skolotājiem ir arī precedenti, kāds aizdomas par viņu. Es domāju, ka ja tāda situācija radīsies, tad būs arī likumdošana, kura attiecīgi var tikt pielietota šodienas. Tādas nav, un ja mēs pieņemsim, ka tāda situācija varētu rasties šīs astīlējuma apstākļos, tad labāk ir attiecīgā likumdošana. Nekā, kad viņas nav. Uh -huh. Vēl pie pēdējā tālākā reforma, es gribēju pāris lietas pateikt. Jūs tomēr uzsverat, ka Rīgas doma veiktu savas politiskās manipulācijas šajā jautājumā. Šāda ordinskungs ir reāla atbildība tomēr, par to, kādu algu saņemt skolotājiem. Ir pašvaldībnams. Skolotāja Eiropas Savienības savukārt saka, ka vajadzētu meklēt diskusiju par monētas atbildīgos amatierus, kuriem ir iztiesāta šī visā. Ne, Kurš tad ir atbildīgais un kā iet tālāk? Ne, bez, ne, bez man liekas, ka tas jāsaskata no viena. Punkta. Ir skolotā algu fonds, kāds bija iepriekšējā periodā. Tagad pieliekas 47 miljonus. Viņš tikai nāk to naudu, jo tā ir šī reforma. Tātad īstenībā ministrijs savu darbu principā ir izdarījis šajā ziņā un piedāvājis modeli, pēc kura aprēķinot. Tas, kas notiek tagad, ir jāmēģina patiešām atrast tur, kur ir kaut kādas kļūdas, kurās vietās varētu darīt savādāk, jo skaidrs, ka tas. Tieši situācijas tāds, fotografija parādās tagad, kad ir veikta tā sauktā tarifikācija, kad mēs zinām precīzi, cik katrai skolai ir, cik katram skolotājiem ir, un no tā var izdarīt attiecīgus secinājumus. Attiecībā uz šo demisijas pieprasījumu jūs sakat, ka šobrīd galvenais ir neļauties emocijām un, un rīkoties konstruktīvi, bet vai esat droši par koalīcijas partneriem, vai viņi nepadosies emocijām vai atbalstam durskim? Es esmu, es esmu pilnīgi drošs. Es esmu pilnīgi drošs, jo tā ir tāda pati reforma, būtu vēl veiksmīgāka, ja tā būtu tikai Šudunska reforma. Jo tā, kad ir koalīcija, tev jāiet uz kompromisiem. Un tas kompromisi beigu beigās nedaudz izmaina monēta efīrību. Ja? Es esmu pārliecināts, ka koalīcija atbalstīs, jo šis modelis nav tikai Šudunska reformas modelis. Tas ir visas valdības izglītības modelis. Tieši tāpat par, um, par koalīcijas sadarbību, budžeta, apgūšanas un pēc tam lēmumu procesa kontekstā runājot, jūs, protams, ir tapis labākais no iespējamiem kompromisiem? Uh, tā kā mēs esam jaunākais partneris, teiktu. Pieņemamākais variants ir tāds, jo, liekas, tas, ko es, ko es redzu, ka budžeta procesā notika pietiekami konstruktīvs starp partijām, un ir dažas prioritātes, kuras ļoti skaidri apstiprināts. Viena ir teiksim, papildus naudas skolotāja algām, otrs ir papildus nauda, lai pabeigtu algu reformu iekšlietu ministrijas sistēmā. No šī viedokļa es teiktu, tas ir pozitīvi, un vairākas lietas, kuras nav atrisinātas, nu, Viņas tiks nevis visas atrisinātas. Tur, kur mēs gribējām, vairāk, ir daļai saistīts ar budžetu. Tas ir minimālā alga, kā tā ir straujāks pieaugums, bet vienmēr ir jāpanāk īstenībā, ņemt un ielikt. Daudzpusīgais meklētājiem, piemēram, slavēt komunikāciju, bet kritizēt vairāku lēmumu, joprojām šo neizšķiršanos, lai gan par solidaritātes nodokli. Norāda arī par to, ka nav pārliecināta, cik efektīvi tiek izlietota budžeta nauda, cik pārdomāti ir tieši budžeta tēriņi. Man šķiet, ka, kad mēs par budžeta tēriņa efektivitāti un, un likumiem, protams, jāskatās, daudz lielāku lomu jāpiešķir ja valsts kontrols ziņojumam. Valsts kontrole principā dara daudz labu darbu. Viņa varbūt nedaudz plašākā frontē, bet ir jā, man liekas, saimā vajadzīga speciāla komisija, kas strādā ar budžeta izdevumiem un analyzē visa gada garumā, jo tikai tādā veidā var sasstāt labāku budžetu. Tad man šķiet, ka tā ir atbilde izmantot to materiālu, ko valsts kontrole dod. Saimai, un nevis pieņemt vienkārši pieņemt zināšanai, bet pieņemt aktīvai darbībai. Saimē, deputātu, veidot komisiju, to jā. pašu deputātu, kuriem ir arī maksa budžeta komisija, kuriem ir arī maksa izdevuma. Tā ir kodus. viņa atbildība. Tā ir viņa atbildība gan sadalīt budžetu, gan arī pieņemt lēmumus par to, kā naudu tiek izlietota. Tomēr mēs viņus vēlamies saimā. Tā ir viņu atbildība par to kas ir nodokļu maksātājiem naudu. Ne tikai viņu sadalīt, bet arī atbildēt par to, vai tas, kas ir noticis, tas, kas ir nodots, devis rezultātus, ko viņi sagaidīja. Atbildība un godība. Ja, tas ir pilnīgi noteikti. Valstsījuma dienesta vadība bija tas jautājums, un faktiski arī reorganizācija iestādē, tas, kas izgaismoja tādas, nu, no, tādas pēdiņā siltas attiecības starp koalīcijas partneriem. Tur bija ļoti dažādi pretrunīgi likuma projekti, runājot, vai tas ir politisks, vai juridisks nianses, kas kavēja. Kāpēc kā tādā veidā tagad kļūst vienotāki šajā jautājumā? Varbūt jau savi kandidāti ir. Tas ir kaut kas, kas ir vienojušies par to. Ka... Tā kā, teiksim, par vidus reformu mēs esam vienojušies, un tomēr tā bāze ir tas, ko vienotība aicināja, ka šis dienas, teiksim, iekšējās kontrols, paklausīs ministram. Es esmu priecīgs par rezultātu, kāds viņš tiks formāli iesniegts, ka finanses ministrijai tas nav tik būtisks. Tad mums bija taisnība pēc būtības, un man par to ir prieks. Par cilvēkiem, un tur viss ir pilnīgi nepiekrītu. Man liekas, Urbāna Olimpaģa bija teikta, ka ir sārunāts. Mēs neesam runājuši, jo vēl ir komisijas, kad gan runa tādu kandidātu tiek atlasīta, gan vidu vadītāja atlasīta. Beigu beigās, abos gadījumos ir noteikta procedūra, kā viņi iesniedz. Tātad mēs diskutēsim vienotībā tikai par to kandidātu, ko mums liks priekšā. Mēs nekad neesam gājuši runāt, kas būs tajā vietā, kas būs tajā. Tas ir pilnīgi meli un nepatiesība. Vai jūs esat runājuši par to, kas noteikti nebūs tajā vietā vai tajā vietā? Konkrēti par korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju ja runājot. Uh. Es domāju, ka no tiem kandidātiem, kas ir pieteikušies, noteikti atradīsies pietiekami cienīgs, ko komisija virzīs apstiprināšanai saimā. Tas, ko valde ir pieņēmusi, ka mēs nesniegsim atbalstu esošajam, ja, tas ir tas. Bet manā skatījumā ir pietiekami daudz labu kandidātu, kas varētu tikt izvirzīti no šīs komisijas darbības rezultātā. Arī līdzīgi pa valsts ieņēmuma dienas. Es domāju, ka kandidāte ir labi un attiecīgi labākais tiks izvirzīts. Bet, ja Sājumā nonāks pašreizējais biroja vadītājs. Es ceru, ka komisija atradīs citu, bet es nevaru apgalvot, ja viņš ir, tad vienotības balss viņam nebūs. Tas ir tas, ko es varu pateikt. Gribu, lai ka būtu kandidāts, pa ko mēs balsojam pār, nevis kandidāts, pa ko mēs balsojam pret. Bet tam nav nekāda šobrīd ietekme, jo komisija strādā savā gaitā. Viņa manā skatījumā atradīs to, kas kandidāts vai kandidātus, kuri viņa skatīja, ir vislabākie. Un man nav šaubu apstrīdēt ne viņa godaprātnieku procesu. Turpmīt, kurs viņi strādā. Ar kādiem mērķiem, domājat, kādiem mērķiem domājat par pašvaldību vēlēšanām? Gan Rīgā, gan arī citās Latvijas pilsētās. Ne, protams, mums ir ambiciozi mērķi, lai arī tās, protams, nav nacionālās vēlēšanas. Bet uh, visuvāk cilvēku vajadzībām, protams, ir pašvaldības mums jāsniedz maksimāli labākie rezultāti. Uh, mēs neesam. Pašreiz vislabākajā formā, lai tiešām būtu milzīgas ambīcijas, bet mēs pie tā strādājam. Un gan Rīgā, gan uh, citur Latvijā mēs veidosim konkurētspējīgas komandas ar savu piedāvājumu attiecīgās pašvaldības attīstībai. Bet es vēlreiz atkārtoju, tas nav tāds kā priekšvēstnesis nacionālajām vēlēšanām. Vienkārši jāapzinās, ka pašvaldības ir ārkārtīgi svarīgas. Vai jums šobrīd ir skaidrs, kādā formātā vienotība starties uz Rīgas domas vēlēšanām? Šobrīd man nav, jo mēs esam vēl sarunās ar attiecīgi dažiem partneriem, bet mēs Par to darām. Mēs esam ar reģionu apvienību, ar Bordānu partiju, ar Ar, ar, ar Latvijas attīstību mēs runājam, tā kā mēs runājam ar, ar nevalstiskajām organizācijām, bet mēs būsim šādā skaidrībā. Nu, teiksim, pēc divām nedēļām, vēlākais, ko es apsolu Rīgā, tas ir vēlākais, ka mēs vienojamies gan par to, kā mēs ejam uz vēlēšanām Rīgā, gan kas ir mūsu mērķa kandidāts. Pēc divām nedēļām jau būs zināms, kas ir mērķa kandidāts Rīgas vēlēšanām. Tāpat arī mēs tādā ziņā būsim izteikuši savu vēlmēm. Kuras vēl ir tās pilsētas, kuras jūs paredzat un kur jūs vēlētājat? Palties, nu es domāju, ka tas ir tikai tāds jūrvānijas, kur ir neskaidrība, bet mums ir arī tāda liela izsekla, gan arī tāda liela izsekla. Mēs mēģināsim arī strādāt Vācijā, lai arī tas nav, nav viegli. Ezekne, faktiski visās pilsētās mēs mēģinām tiešām veidot konkurētspējīgus sarakstus, bet arī ir mazākās pašvaldībās. Tas nav tikai teiksim, Rīga vai daži. Jebkurā pašvaldība ir svarīga un ikkurai pašvaldībai mums jāmēģina pēc iespējas lielākas. Nacionālās kampaņas gan parasti neiztiek arī bez dažādām savstarpējām nomēlojošām kampaņām. Jāsaka, gatavi? Nu, vienmēr politikai ir jāreitina tas, bet katrā ziņā vienotība neies uz melnām piecām. Mēs iesim strādāt ar konstruktīvu priekšstājumu, mēs neiesim ar kaut kādu melnām piecām, kas, kas, ko un kā tādas pietai mums nav. Mēs būsim korekti, bet nežēlīgi kritikā, ja kaut kas netiek izdarīts. Gautu, ka kaut kad jau tās metodes ir jāpielāgo uzbrukumiem. Vai vienmēr varam ar godīgumu un, un tādu racionālu atbildēt uz to, kas ja jums tiek veltīts. Tas ir tas mēlīgo saucamais aspekts. Es domāju, ka tas jāiet prom no tā. Es saprotu, ka tas ir tikai tāds, nu, Tramps. Tā jau gan nevis ir tas požākais kandāts, bet, bet arī viņš pēc tam paņem savus vārdus atpakaļ. Es domāju, ka politikā tomēr ir jārunā par lietu, nevis tik daudz par personībām, jārunā par to, ko tu gribi izdarīt. Un, protams, tev jābūt gatavam atbildēt, ja tev prasa nepatīkams jautājums. Kāda ir paša vienotības vieta un loma politiskajā spektrā? Pašlaik vēlētājiem ir vajadzīga šāda patija, šāds politiskais spēks? Vispār? Es domāju, ka noteikti jā, daudz iemeslu dēļ, bet pirmkārt tāpēc, ka Eiropā notiek procesi, kas manā skatījumā apdraud arī Latviju. Jā, tāpēc pro-eiropiski partija ir ļoti svarīga, lai viņi aktīvi iesaistās šajā diskusijā. Protams, arī konfrontācijas ar Krieviju. Ir tā vajadzīga vienotība, kurai vienmēr bija ļoti skaita nostāja drošībā. Un arī vajadzīga partija, kas domā par valsts modernizāciju. Mēs runājām par izglītības reformu, bet ne tikai tāpat. Ekonomikas ministrijas laukā ir daudzas reformas, kas, kas arī ir kontroversālas, kur ir daudz kritikas. Bet jābūt kādai partijai, kurai spēja uzņemties šādu lomu un piedāvāt risinājumus. Tas būs 10% līdz gada beigām. <laughs> es strādāju pie tā, un nu, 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 es ļoti nu, ceru, ka tas būs. Strādāju pie tā, un es šobrīd neapšaubām neesmu atmetis savu ambīciju. Lai es okas, paldies, ka atnācāšu ar šo rītu. Paldies, Pateiks. Par Partijas vienotība valdes priekšstādētājs Sanders Piebalks bija mūsu studijā.